Akcija, kuras laikā ārsti un medicīnas personāls sniedz bezmaksas ārstniecības pakalpojumus pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti un politiski represētajiem, Jēkabpilī jau ir ikgadēja tradīcija. Šis ir 8. akcijas gads. Pasākumu iniciators ir traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris. Šie priekšējos gadus drusīt bija ierobežojumi sakarā ar Covid laiku, un tāpēc nācās to procesu atlikt uz brītiņu. Šobrīd mēs cenšamies iet atpakaļ, tā kā mēs to darījām, un atjaunot mūsu plānus. Līdzīgi kā citus gadus, arī šogad lielākā daļa ārstu, kas iesaistās akcijā, ir traumatologi ortopēdi. Šodien notika konsultāciju diena, kad speciālisti konsultēja pacientus ar locītavu deģeneratīvajām izmaiņām, traumām vai muskuļa cīpslu saišu plīsumiem, kā arī citām problēmām. Traumatologs ortopēds Aldis Perliņš, kurš akcijā piedalās jau kopš pirmā gada, uzsver, ka šāds pasākums ir ļoti labs, jo lielākā daļa pacientu ierodas ar jau ielaistām kaitēm. Slimnieki netiek pie ārstiem vai rindu dēļ vai materiālu iemeslu dēļ. Braukšana no laukiem tikt pie ārsti ir arī grūti un dārgi, un viss tas kopā rada, ka cilvēks, ja nu galīgi vēl var paiet, tad ir sevišķi lauka cilvēks, kurš ir pieredzis visu mūžu strādāt, teiksim, viņš ir gatavs ciest līdz pēdējiem. Man ir problēma, sākot no muguras, operācija taisīja mugurā, kājā, šeku taisīja kājā, vienā, grīzīgšā, vai tagad es pie viņa iešu vēlreiz. Sāpes moka? Jā, tā kāda nebūs. Zālēm jādzīvo. Mēģinot. Paldies, ka viņi apbrauc tādi. Tas ir paldies jums. Vismaz pensionāri var invalīdi. Tas ir vairāk kā skaidrs ļoti labi. Ar kādu problēmu jūs esat ieradusies pie ārsta? Pie traumatologa spranda sāpa. Traumatologu ortopēdu pacientiem, kuriem būs nepieciešamas ķirurģiskas manipulācijas, rītdien tiks veiktas bezmaksas operācijas. Šodien viņiem bez maksas tika veiktas analīzes, kardiogramma, plaušu rentgens un anesteziologa konsultācija. Konsultācijās mēs tāpat kā ikdienu ambulatorijas konsultācijās pārunājam pacienta veselības stāvokli un optimizējam to iespēju robežās, lai operācijas laikā veselības stāvoklis būtu maksimāli labs un arī izrunājam anestēzijas taktiku un izrunājam, kā tieši jāgatavojas pacientam uz operāciju. Labdarības akcijā bezmaksas pārbaudes tiek nodrošinātas arī cilvēkiem ar redzes problēmām. Optometriste veica redzes pārbaudi, nepieciešamības gadījumā izraksta brilles, tāpat akcijas laikā tiek izmērīts acu iekšējais spiediens un uztaisīts tīklenes attēls. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.